Mīņa! Ak, Dievs, šitie gadi, kas to būtu domājis? Galvenais ir skatītājs. Un dzīvo jau akties tā, tās publikas dēļ, jo viņai tu visu atdod un ar viņu tu kontaktējies. Viņa ir ļoti daudz mīlestību dāvinājusi pasaulē un arī ļoti daudz, manuprāt, saņēmusi atpakaļ. No baibas staro ļoti liels siltums. Un aktieri, kur izstaro siltumu, publikā tiek ļoti labi ieredzēti un iemīļoti. Viņa vienmēr nāca, viņai bija tik svarīgi būt tajā teātrī. Liekas, ka tā ir viņas otras dzīves sastāvdaļa, bez kuras viņa nevar iztikt. Ja gribētu pārģirties, ērtāk jau būtu bijis braukt bikšu kostīmā, bet vecam cilvēkam tādu modu var nepatikt. Māmiņ! Savu pirmo pirmizrādu nospēlēju 1951. Gada 1. Decembrī. Tad mēnesi uz laukiem, un Līna man apsveica un bija zīmīte, ka atceries šo dienu, tā ir tava iesvētības diena. Es tiešām biju 4. Kursa studenti, man bija 19 gadi, un pēkšņi lielā izrādē uz lielu skatos ar aktieriem, kas likās pilnīgi. Nu, tagad viss saka leģendas, ja toreiz to vārdu nelietoju. Un lūk, man dievietoja 3. Gardrobē, un tur bija toreiz vecās dāmas, kā mēs teicām. Man visu to, kā kaimiņiem bija Mirdze Šmiķene. Viņa mierīgi tāda, nekur nejaucās daudz iekšā. Klintīte, kas man bija arī pedagogs, un ar kuris gandrīz visu mūžu. Braucām kopā uz mājām, jo viņi dzīvoja Ģertrūdes ielā un es Lašpriekš ielā. Un es biju oficiāli Miķelīša, sunīša ģērbēja. Ja? Baibiņ, apģērbēt Miķelīti. Ja? Un tā bija leģendārā Lili Ērika. Man likās jocīgi, kad ja runā par varoņlomu tēlotēm, ka liekas, ka bija jābūt gara auguma staltai. Un te pēkšņi bija tāda sarausies maza vecāka dāma, bet no viņas nāca tāda inteliģence, tāds aristokratisms. Var te domāties, kā tas ir, ka jauna aktiera noliek blakus tādiem pieredzējušiem, un ka viņi arī vēro tev, vai tu varēsi kaut ko izdarīt, vai nevarēsi kaut ko izdarīt. Katlapam man vajadzēja iesist pļauku, viņš man rāda, kur ir jāsit, kad nesāpēs. Un es, kā ir labi noskatos, pirmizrādē tagad, lai trāpītu, un kā es situ, tā viņam deguna, kad bija pielīmās drusku. Bet viņš jau neapvainojās, ja visu pats ar roku kaut ko tur izlīdzināja un visu. Raini! Tātad jūs esat Raini! Pirmā tikšanās uz ekrāna filma Rainis, tas bija vēl skolas gados. Toreiz to filmu bija ļoti maz, viena no pirmajām, un tā tika skaļi reklamēta, aprakstīta filmēšanas gaita, aktieri minēti, kas būs, kas tēlos, Rainis, Jānis Granti, Milda Klietniece Kaspāzija, un tāda jauna meitenīte Baiva I Indriksone, kas tēlošot Ābelīti, beidzot ieraugušo, burvīgo jauno meitini, eņģeļa paskatā, viņa uzmirdzēja, ka tāda zvaigznīte pie Latvijas kino, trūcīga tumšajā debesīm. Zinēji, taču tur tā skaistā meitene. Ā, šitā! Nu, kur tad ir viskaistākā? Pēc tam es viņu redzēju jau uz jauno krastu, tas tāds izturēts idejiski darbs, ko es rakstu ir uz lācis, un viņa tur tēlo to progresīvo jaunieti, komunisti cīnītāju. Mums tā dīvaini bija šo maigo būtni skatīties tādā lomā, bet es jau viņas burvību nezaudēju. Acīm redzot, jau Lācis to gribēja, lai viņa tēlotu. Jo nākotnē, kad taisīja zvienieka dēlu, tad Lācis prasīja, lai viņa būtu tā Marta, liekas, tā ezera krastā, kas dzīvo
Nu, ka, ar kuru krita grēkā Oskars. Acimredzot, Lācim atgādināja jaunību. Acimredzot, līdzīgu sievietes tipu, kā bija Baiba. Es pamodināju tev, Oskars. Baiba sāk kā jauna skaista meitene, Ieviņa, Zelbiņa, Līziņa, latviešu dramaturģijā, baltā gaišā meitene, dzīvespriecīgā. Ja? Viņai bija arī tāda ļoti interesanta, tāds valstīšs smaids un smiekle. Viņas izmantoja arī kā jaunu pavadinātāju. Viņai bija vesela virkne tādas ļoti interesantas, asprātīgas pavadējas lomas. Danke. 16, jo viņi pārgāja arī uz raksturiem, spilgtākiem raksturiem, jaunu šansu viņi virzīja uz raksturiem arī. Bet Baiba bija tik ļoti strādāt griboši, viņa bija viena no tām aktrisēm, kas nekautrējās iet pie režisora un lūgt, dod man pamēģināt otrā vai trešajā sastāvā. Un viņa izcīnīja, bieži viņa izcīnīja, lai viņa varētu būt ot pirmā sastāvā. Vai garu puiku Ēriku vēl atceraties? Jūs? Tas puišelis! Tagad var atzīties, toreiz biju jūsos samīlējies. Oi, Viktor, man pielūdzējis uzradies! Viņa ir tāda sieviete, kas ir ļoti daudz mīlestību dāvinājusi pasaulē un arī ļoti daudz, manuprāt, saņēmusi atpakaļ. Viņa ir ļoti bijusi... Es viņu nekad neesmu redzējusi dusmīgu. Es viņu esmu redzējusi sarūktinātu vai bēdīgu, kā jau tas daudz gadu garumā šajā darbā notiek, bet nekad dusmīgu. Un tas nozīmē, ka cilvēkam iekšā ir ļoti daudz gaišuma un mīlestības. Un viņa ļoti mīlēja savu vīru, režisoru Leimani, un ļoti mīlēja savus bērnus un ārkārtīgi lepojās ar saviem mazbērniem un viņu uzvaras. Vienmēr viņai bija mēles galā. Viņš bija režisora kursa vadītājs. Es biju studente Baļunas kursā. Bija 8. marts. Es biju daudz dejojusi. Man bija karsts. Es piegāju pie loga, ēdu sniegu. Pienāca ar režisors un teica, ka nav brīvi ēst sniegu. Un es mēģināju Džuljetu pie Petersona. Romeo bija mans liniņš. Un viņš nāca skatīties, kā pāraugs. Mums bija uz vienu pusi, mēs sākām kopā iet uz māju pusi. Mēs vienmēr esam jūsmojies par gudriem cilvēkiem, un, kuros ir interesanti klausīties. Nu, un tā tas pamazām notika, un es jau mācījos pēdējā kursā, kad mēs apricējāmies. Viņa tā rūpējās par Aleksandru, jo viņš bija ļoti slims, viņš aizgāja. No mums, būdams 10 gadu jaunāks, kāds es esmu pat labāk. Daudzām kaitēm slim. Filmēšanas laikā man vajadzēja ārkārtīgi palīdzēt bižam strādāt viņu vietā. Baiba bija blakus un uzticīgi, rūpīgi gādāja pa viņu. Bet viņš bija stingrs pret aktieriem, arī pret Baibu. Un vispirms. Vai tiešām tu manis vairs nepazīsti? Nē, sāku slikti redzēt. Esmu tā kā Olita. Es esmu Olita. Bet tur bija dīvains sākums tāds. Man piezvana viņas vīrs, mans skolotājs Leivans. Jānīti, tu gribi taisīt to limuzīnu Jāņu nakts krāsā? Skajā, ārprāts, kur tu lieni? Tu gribi izgāsties? Tu taču... Tāds melnums, tāds odžu dzīmumus tirī, pa ko tur taisīt filmu, vai kaut kas, lai gaišs būtu, nekad test izgāršanās, Jānīt. Vai tas tevi vajadzīgs? Ko tu dari? Skolotē, mīļas, bet tas ir, neredz, man liekas, tas viss tik gaiši, tik tādi jauki. Ko tu sāki domātā? Pārliecināts? Nu, labi, labi, skaties. Redz, autobusa gaida. Bet darbs, nu ziniet kā, kad viņš ir viegls raids, kad tevi ir cilvēks, kas tevi saprot, izjūt tevi, kad dara, ko tu jūti, pat neesi pateicis vārdos, tad nav ko stāstīt. Ērit, tu taču esi nocinis un...
tas bija tādā saskaņā ar visiem aktieriem. Režisors ļauj mums, teiksim, viņš pateic, kas mums jādara, bet kā tas jādara? To ja viņš nepateic. Tādēļ, teiksim, man ļoti mīļ šī gājiens, kad tagad, nu, kad grib izrādīties savu vecajam brūtganam dumpim, ja ka es eju pa dārzu, vai ne, es pienāku pie viņa un ar saldu sērīgām acīm skatos viņā un noraušu to dramatisko asaru. Ja. Man tas ļoti patīk. Vai atkal Jāņos mēs dejojam, un Streišs saka, paņem tagad āboliņu tāli. Es domāju, nu kā te es tā uzreiz tā. Un es atkal pats, cik man viens kavalies tad zina, tas, ko spēlē dumpas. Es nospēlēju, kad man ir viss vēl viens kavalies. Oi, Bikšu Frēdis! No kurienes Bikšu Frēdis? No kurienes tas iznāk, no kādām zemazziņas zīlēm tas iznāk, kad laukā ēnu sazina, tad teiksim, nu tādas rozīnītes, nu, tas tā pats no sevis kaut kur. Lāsmiņ, draudziņ, nu kāpēc tu vajadzēja braukt viņam līdz? Ar to tev brāziens pienāktos nosalā droši vien naksnīs, taču augstas. Es nekad baivi neesmu dzirdējis, ka viņi par kaut ko pukotos attiecībā uz sevi, ka viņi kaut ko prasīt, ka viņi kaut ko paģērēt, ka viņi liktos, ka viņi kaut kas pa maz. Viņu visu pieņēma, kā tas ir, un tas bija ar mūžīgu smaidu un tādu šausmīgu pozitīvismu. Un tās viņas acis, man likās, viņas tā kā glāstīja pasauli. Ja? Viņa tā, nu, saka, aktieriem ir jāsaglabā tas bērns sevi, ja, kas ir svarīgi. Man liekas, viņai tas bija izdevies apzināt vai neapzināt. Mums Grimmeltevā ir tāda tradīcija, ka mēs svinam Ziemassvētkus kopā, gada nogali mēs sanākam kopā vai arī pēc sezonas, un tad Baiba vienmēr bija klāt. Kad tik ilgi, cik viņa varēja pārvietoties, ka viņa vēl bija spēja, tad Baiba vienmēr bija klāt un vienmēr arī skaitīja dzejoļus un arī dāvanas nesa. Un vienmēr, jo viņai bija ļoti svarīgi nepazaudēt to saikni ar teātri. Man ir jāsaka tā, Baiba Indriksone fantastiska vecmāmiņa. Tas, kā viņa tos savus mazbērnus. Man bija tā izdevība, jo es vedu savus bērnus uz dzintariņu un viņa savus mazbērnus, Elzu un Gustu. Kā viņa par viņiem rūpējās, kā viņa viņus tur stiep ar tām paunām, pa tām kāpnēm augšā. Man likās ārprāts šī aktrise un ar tiem mazbērniem. Nu, tā bija viņas tādas dzīves sastāvdaļas. Es domāju, ko Aivars Leimans un Elza Leimani un Gusts ir novērtējuši, jo bez Baibas Indriksonas mums nebūtu arī tādi mākslinieki. Man liekas, tas ir ļoti liels ieguldījums. Bet viņa zvanīja un vienmēr zvanīja, ne lai es sūdzētos. Nekad nedzirdēju no viņas tos baimanas, man tikai nē. Viņa vienmēr bija optimisma pilna. Un zvanīja tad, kad sirds bija pārpilna ar prieku. Lai staistītu par Aivariņu, par Elzu, par to, ka viņa operācija beidzās ir sekmīga, ko viņa dara, kāds lomas teātrī. Un vēl, un tad pie vārdu, viņa runāja, es kaut ko netiek, bet es klausījos ar prieku. Ar prieku, ka viņa līdz pēdiem bija vajadzība. Līdz pēdiem mīlama visiem, cienījama, un tas ir kā paraugs. Tad, kad dodās projām cilvēks, kurš ir bijis tik tāds pozitīvs un tāds gaišs, tad ir sāpīgāk nekā cilvēks, kas ir varbūt arī talantīgāks vai gudrāks vai kas, bet ko tu atceries kā nīgru un neapmierināt uz gala otro pusi. Skatos vēļ, izelpo kaut ko. Un augšā no šņora bēniņiem, es vienmēr tos neesmu varējis izrunāt, kad tur noskatās veco aktieru dvēselītes. Ja? Un, nu, tam var ticēt, tam var neticēt, bet kārtnāk teātrī viss man liekas tad iztaisnojas. Ja? Un ir gatavi strādāt un darīties. Es esmu priecīga, ka es esmu varējis piedzīvot šos garos gadus un satikus tos brīnišķīgos cilvēkus.